Manā stūrī skanēja vienkārši drausmīgi, bet tas ir stūris, bet vidū bija baigi forši. Vidū varēja saprast visu, jā? Jū. Baigi grūti, un beidzot bija forši. Kā bija, Lauri? Šo Lauri šeit kaut ko izrādās, ka nes. Lauri arī bija priecīgs. Kā ir nes kaut ko? Es ar to, ka pēc to varu skatīt, varu būt slavacī. Šis bija daudz labāk, jā. Jā. Šeit var redzēt kails vīriešus. Lēnās vietas ir OK. Seksīgi kails vīriešus. Pagaidu, man jāģerbjās ir. Laikam diez vai. Tas otrais vārds atbilst patiesībai.